Vārdarbība pret divus gadus vecu bērnu vai nelaimes gadījums nokrītot no pārāk lielas rotaļlietas. Šāda lieta jāizmeklē Krāslavas policijai, kas saņēmusi Rēzeknes slimnīcas un bērnu Klīniskās universitātes slimnīcas ārstu iesniegumu par iespējamu vārdarbību pret divgadnieku. Pēc notikušā Dagdas bāriņtiesa bērnā aizbildni atstādināja no pienākuma pildīšanas, taču bāriņtiesā vārdarbībai netic un uzskata, ka daudzie zilumi gūti, nokrītot no pārāk lielas automašīnas. Plašāk Aijas Kinces reportāžā. Bērnu stāvoklis ir smags, bet dotajā brīdī viņu var vērtēt kā stabilu. Bērnu slimnīcas ārsti nav panikas cēlāji, taču ieraugot no Rēzeknes slimnīcas uz reanimāciju Rīgā pārvestā bērna traumas un zilumus, vairāku ārstu viedoklis ir identisks, visticamāk vardarbība. Lai gan divgadnieki krīt un sasitas iepazīstot pasauli, zilumu atrašanās vieta atšķiras no tiem, ko rada pārdarītāji. Mūsu aizdomīgs darīja netipisks lokalizācijas zilumie, kas nesaskanēja ar audžu vecāku teikto par gūto traumas mehānismu. Tad bērns, kurš spēlējoties gūst traumu, parasti gūst traumu ceļgalos, apakšstilbos, elkoņos, retāk uz pieres, taču ārkārtīgi netipiski zilumi ķermeņa mīkstajos apvidos. Tad ļoti reti nejauši gūtām traumām ir zilumu uz vēdera, zilumu uz muguras, zilumu uz dibena. Zilumi locītāju virsmās, ārkārtīgi reti zilumu uz kakla. Iesniegumu policijai par iespējumu vardarbību aizbildņu ģimenē uzrakstījuši gan bērnu slimnīcas reanimatologi, gan ārsti Rēzeknē, kur bērns tika ievests vispirms. Tāpat ārsti uzskata, ka daudzie zilumi bija jāpamana ikvienam, kas mazulis atika ikdienā. Ja ir šādas aizdomīgas pazīmes, tas būtu jāpamana jebkuram, kurš ir bērnu kontaktā. Tad, vai no bērnu ar audzinātājiem vai ģimenes ārstam. Arī kaimiņiem. Pēc ziņām par iespējamo vardarbību Dagdas novada bāriņtiesas vadītājs pieņēma lēmumu par aizbildņu atstādināšanu no pienākuma pildīšanas. Es neesmu eksperts, man ir jārīkojas tā, kā to nosaka likums, un ja ir saņemts šādas aizdomas, tad arī šāds lēmums ir jāpieņem. Aizbildņu ģimene dzīvo Dagdā, taču bērns ir no Krāslavas. Mazā divgadnieku liktenis nav vienkāršs. Viņš piedzima ļoti jaunai, bet jau pilngadīgai mammai, kuras mācība iestāde nāca pretī un ļāva ar zīdainīti dzīvot kopmītnēs un turpināt apgūt profesiju. Taču viņa kopmītnes pameta, kad bāriņties mamma atrada aprūpes tiesības tika apturētas. Aizbraucot ar sociālo darbinieku uz ģimeni, konstatējām, ka bērns ir jāņem ārā, jo antisanitāri apstākļi bērnam nebija ko ēst. Mēs izņēmām to bērniņu. Mazulis nokļuva aprūpes iestādē, bet gada sākumā bāriņties atrada aizbildni un mazulis beidzot tika ģimeniskā vidē, kur aug arī citi bērni. Atsauksmes par ģimeni ir labas un sišanai te netic. Mēs uzskatām, ka tā nav vardarbība, ka tas ir bijis nelaimes gadījums, jo aizbildņa ģimenē tika nopirkta elektromašīnīte, kur ir diezgan smaga, un bērniņš braucis ar šo mašīnīti un apgāzies. Un plus vēl virsū uzkritis no aizbildņa ģimenes vecākais bērniņš. Un tādējādi bērns ir guvis traumas. Tāds gadījums mums bāriņtiesā ir pirmo reizi. Mums līdz šim tādu gadījumu tik smagu nav bijis. No veikala nesuši divi tā, ka viens pats cilvēks nevarēja panest to mašīnu. Acīm redzot diezgan smagu. Tad tas divgadnieks viens pats tālāk brauc? To es nemāku pateikt, kā tur ir īsti bijis. Šai darbs ir policijai, jā, lai noskaidrotu, vai tiešām tā ir bijusi vardarbība pret bērnu, kas no bāriņtiesas puses maz ticams. Visticamāk, policijas izmeklēšana ieilgs, bet Krāslavas bāriņtiesai lēmums jāpieņem 15 dienu laikā. Un Krāslavas bāriņtiesā saka, ka bērnu visticamāk ievietos šeit, aprūpes iestādē, mūsu mājas. Šeit atrodas arī medmās, kas varēs palīdzēt atkopties pēc ārstēšanas un operācijas. Tālāk par bērnu likteni lēms, kad būs skaidrs, drīkst vai nedrīkst viņu atdot aizbildņu ģimenē. Tikmēr bērnu slimnīcas ārsti nolēmuši palīdzēt bāriņtiesām, sociālajiem darbiniekiem un ģimenes ārstiem atpazīt zilumus un sasitumus, kas rodas pārdarījumu dēļ. Mediķi rīkos kursus, kuru laikā stāstīs un rādīs, kā atpazīt vardarbību. Aiki Incivans, Milovs, Latvijas televīzija.